Nu jau 10. Reizi Talsos pulcējās Latvijas pūšam instrumentu un sitam instrumentu ansambļi, lai ar skanīgu konkursu pieskandinātu 9 pakalnus. Talsu mūzikas skola sadarbībā ar Ventspils mūzikas vidusskolu jau 10. Gadu Talsos saaicināja Kurzemes un Zemgales pūšam instrumentu un sitam instrumentu ansambļus. Ja pirmajos gados pūš pa 9, bija vairāk ansambļu saiec pasākums, lai satiktos, tad nu jau tas kļuvis par nopietnu konkursu ar mērķi attīstīt un popularizēt pūšam instrumentu un sitam instrumentu ansambļus, to repertuārus, veicināt kontaktus starp Kurzemes un Zemgales skolām. Droši vien sākot no pirmā gada skatīties noteikti ir mainījies, bet mainās nepārāk ļoti, jo mums ir 4 grupās un mainās tas, ka katreiz kādā grupā ir vairāk, kādā grupā mazāk dalībnieku. Bet kopumā mums beidzamos gads patiešām prieks, kad piedalās skolas un mums visās ansambļu grupās, kāds ir paredzēts, tajās arī šie dalībnieki startē. Konkursa ansambļi piedalās 4 grupās – koka pūšamo instrumentu ansambļi, metāla pūšamo instrumentu, sitam instrumentu ansambļi un jauktie pūšamo instrumentu un sitam instrumentu ansambļi. Dalībnieku skaits pēdējos gados ir nemainīgs, kopumā konkursā piedalās ap 20 ansambļiem no abiem Latvijas novadiem. Arī šogad kā ierasts dalībniekus vērtēja žūrija 5 cilvēku sastāvā. Kopumā, manuprāt, paliek interesantāks repertuārs un arī izpildījums iespējams ir kvalitatīvi arī audzes, jo skolotāji tāpat ļoti daudz piedalās konkursos. Mums jau šis konkurss ir viens no. Jo Latvijā notiek ļoti daudz konkursu, skolotāji daudz brauc un gūst pieredzi, arī bērni gūst pieredzi, un tāpēc arī viss paliek arvien kvalitatīvāk. Talsu mūzikas skolu šogad pārstāvēja 5 ansambļi, no kuriem 3 guva žūrijas atzinību un saņēma diplomus. Savukārt galvenā, ceļojošā balva šogad tika piešķirta Tukuma mūzikas skolas saksofonu kvartetam. Kā jau ierasts pēc konkursa apbalvošanas, kā dāvana dalībniekiem un ik vienam interesentam, ir kāds skanīgs koncerts. Šogad konkursa jubilejas gadam par godu klātesošos pārsteidza, kas mazliet savādāks. Ar dzīves priecīgu un enerģijas pilnu muzikālo programmu uz Talsiem bija atbraucis Nacionālo bruņoto spēku štāba orķestra kamerensamblis Jautrais septets. Ikdienā mēs daram svarīgas, nopietnas lietas, bet tojas pavasars, labs laiks paliek ārā, un mēs esam atbraukuši šeit uz Talsiem, kur notiek pūšam un sitam instrumentu ansambļu konkursu, un gribās skolniekiem, viņu pedagogiem parādīt tādu atraktīvu programmu, un tas visu padara tādu vēl interesantāku, ka mēs uzstājāmies armijas formās, protams. Mēs, protams, arī pasmieties par sevi, un to jūs šodien arī mūsu programmā redzēsiet, un būt jautri un parādīt bērniem, kad var veidot tādas interesantas ansambļu sastāvus, kāds ir mums orķestrī, un veidot jautras programmas taisnu skolu jaunatnē. Talsu mūzikas skolā pavasaris kā ik gadu bagāts ar dažādiem pasākumiem, koncertiem un konkursiem. Šajā nedēļas sākumā jau izskanēja mūzikas skolas akreditācijas koncerts, pūtēji un sitēji piedalījās savu instrumentu konkursā. Savukārt sestdien, 14. aprīlī, audzēkņi gatavojas Kārļa Ferdinanda Mendes mūzikas svētkiem. Taču jau svētdien Talsu tautas namā ik viens tiek gaidīts uz Talsu pūtēju orķestra pavasara koncertu. Kristīne Freimane, Ģirds Grenevičs, Talsu, televīzija.